Jau pats misijas sākums nebija gluts. Aviācijas industrijas milža Boeing kosmosa kuģa Starliner startu nācās atlikt divas reizes tehnisku iemeslu dēļ. Lidojums aizkavējās vairākus mēnešus. Līdz beidzot 5. jūnijā NASA astronauti Berijs Vilmors un Sunita Viljamsa devās uz starptautisko kosmosa staciju. Kuģim pamanīja nelielu hēliju noplūdi, taču lidojuma kontrolieri secināja, ka tas var droši lidot, un kā toreiz uzsvēra NASA pārstāvji, astronautiem briesmas nedraudot. Kuģis veiksmīgi saslēdzās ar staciju, bet tad atklājās bojājumi, kuru dēļ atpakaļ ceļam uz Zemi kuģi vairs nevar izmantot. Cilvēki, kas tiek atlasīti uz astronautiem, viņi tiek atlasīti tieši ar tādām īpašībām un tādām spējām, lai šādās kritiskās situācijās nekristu panikā, lai adekvāti turpinātu strādāt un pildītu savus uzdevumus. Tā kā, nu, gan psiholoģiski, gan fiziski viņi ir gatavi tādiem pārbaudījumiem. Inženieri apspriež vairākas iespējas, kā atvest astronautus mājās. Ja ātrāk neizdosies, Viljams un Vilmors varētu atgriezties vien nākamā gada 25. Februārī ar kompānijas SpaceX kuģi. Apgādes ziņā astronautiem problēma nav. Stacijā var uzturēties ilgi. Tā regulāri saņem piegādes no Zemes ar kravas kuģiem, kuri atved ēdienu, ūdeni un gaisu. Visgrūtākais, domāju, astronautiem tādā situācijā, kad viņi ir ieslēgti un nezin, kad viņi atgriezīsies, ir tieši tā neziņa. Tas ir tas, kas visgrūtāk. Tie astronauti, kam ir ieplānots ilgs darbs starptautiskā kosmosa stacijā, viņiem darba ikdiena ir saplānota, ļoti aizņemta, viņiem katru dienu ir ļoti intensīvs grafiks. Tiem cilvēkiem, kam nav šāds grafiks izstrādāts, viņiem tas varbūt ir grūtāk. Ja neizdosies novērst ķibeles ar kuģi un ja astronautus mājās atgādās kompānija SpaceX, tas būs liels sitiens lidmašīnu būvētāji Boeing kosmiskajām ambīcijām. Boeing konkurē ar SpaceX, kuru savām misijām NASA izraudzījās jau pirms vairākiem gadiem. Judita Čunka, Ivor Žapickis, Latvijas televīzija.